Sākotnēji jaunos katastrofu pārvaldības centrus 8 Latvijas mazpilsētās bija plānots atklāt pagājušā gada jūnijā. Priekulē un Iecevā notika arī atklāšanas ceremonijas, taču uz jauno darba vietu tad ugunsdzēsēji tā arī nepārcēlās. Dagdā un Ilūkstē patiesā situācija bija acīmredzamāka. Darbus rebūve nav pabeigusi. Pēc vairāk nekā gadu ilgas termiņu kavēšanas nulīgums ar būvnieku Rerebūve ir lausts. Šodien nodrošinājumu valsts aģentūras speciālisti objektu apskatīja. EK iekšā mūs nelaiš, bet to, ka darbi nav pabeigti, redzams arī ārpusē. Speciālisti kāpj arī uz jumta un pārbauda, vai tur uzstādītie saules paneļi gatavi darbam. Lēmums pārtraukt līgumu nav bijis vienkāršs, bet ir nopietni izvērtēts būvkomersanta līdz šim demonstrētais izpildījums, tādēļ šis ir optimāls risinājums, lai pēc iespējas mazinātu valsts budžetam nodarīto zaudējumu apmēru, sekmētu objektu pabeigšanu saprātīgā termiņā un to pilnvērtīgu eksploatāciju. Būvnieks uzskata citādāk. Rakstiskā atbildē Rerebūve apgalvo, ka objekts Dagdā ir gatavs un līdz 15. septembrim tas tiktu nodots eksploatācijā. Līguma izbeigšanu viņu uzskata par nepamatotu. Darbi nav pabeigti arī Ilūkstē, ar iekārtām nav aprīkoti objekti Priekulē un Iecevā. Tie ir kāda būvnieku grupa, kas faktiski noliek valsti uz ceļiem, zinot, ka jebkura būvobjekta pārtraukšana nozīmē dargākas izmaksas šī būvprojekta turpināšanai. Un, protams, šī tā spēle, kuru arī, teiksim, negodprātīgi izmantojot, arī tiek iztenota, bet visam ir kaut kāda sava robeža. Jaunās darba vietas gaida ne tikai ugunsdzēsēji, bet no arī ugunsdzēsēju auto. Augustā Latgales pārvalde saņēmusi 25 jaunas automašīnas, divas no tām paredzētas Ilūkstes un Dagdas posteņiem. Vecajos depo tiem nav vietas, griezti ir pārāk zemi. Dagdas ugunsdzēsējiem turklāt pirms pusgada nācās pamest savu depo. Tajā atrasties vairs nav droši. Jauno autocisternu pagaidām tur ārā, bet ziemā tā vairs nevarēs. Autocisternu būs jāpārdislucē, jeb jāatdot citam postenim. Paši ugunsdzēsēji pārcēlušies uz citu ēku. Viena cisterna atrodas vecē postenī, bet jaunajā postenī mēs dzīvojam, nakšņojam, pieņemam izsaukumus, notiek visi ikdienā. Tomēr, ja braucam uz ugunsgrēku, tad mēs skrienam līdz postenim, tur savacamies un izbraucam uz ugunsgrēku. Skrienot no vienas ēkas uz otru, glābēji zaudē apmēram 2 minūtes. Alternatīva būtu posteni Dagdā slēgt. To dagdēnieši nevēlējās pieļaut. Jauni katastrofu pārvaldības centri top arī lielākās pilsētās, tostarp Daugavpilī. Šī ēka ir būvēta 1898. Man liekas, gadā ir pabeigta būvniecība. Kādi tur apstākļi? Labāk atrasties jaunais telpas, jaunais ēka, nekā pielāgot vecas ēkas, un tur atrasties. Citos objektos darbi rit raiti. Tur tos veic citi būvnieki. Dīnie Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.